To, ka lēmums Prāgā par mūsu uzņemšanu būs pozitīvs, mēs jau zinājām kādu brīsniņu pirms Prāgas samita 2002. Gada novembrī, bet, protams, kamēr tas lēmums formāli nav pieņemts, nu, tu jau nezini, viss var mainīties, pasaule ir tāda pietiekoši sarežģīta lieta. Toreiz mēs bijām uzaicināti raudzīties līdzi Ziemeļatlantijas padomes sēdēji, un mēs skatījāmies nu, tajā CCTV televīzijas pieslēgumā televīzijā. Toreiz ir ģenerālsekretārs Robertsons lika priekšā šo te, lēmumu, vai kādam ir iebildes, un nevienam nebija iebildes. Un tikai tad, kad tas sāmuriņš noklaudzēja pret galdu, ka lēmums ir pieņemts, nu, tas bija tiešām tas emocionālais brīdis. Mēs varam tikai iedomāties, cik nedroši mēs justos šeit Latvijā un Latvija kā valsts, ja mēs nebūtu panākuši savu dalību šajās būtiskajās rietumu struktūrās, ja mums nebūtu sabiedrotie. Ar dalību NATO mēs esam klāt tajos formātos, kur tiek faktiski noteikts Eiropas drošības tālākais liktenis. Mēs esam ne tikai klāt un zinām, kas tur notiek, bet mēs esam klāt arī ar savu balsi. Patiesību sakot, es domāju, ka viss tas process, kas ilga no kādas 12 vai 13 gadus, bija ļoti emocionāli piesātināts un arī izaicinošs. Sākot jau ar 91. Gadu, kad Latvija atjaunoja savu neatkarību, tad viens no svarīgākajiem uzdevumiem, jebkurai suverēnai valstī, ir rūpēties par savas valsts drošību. Un Latvijas gadījumā tas bija jau īpaši svarīgi, jo mēs ne tikai bijām tā kā atjaunojuši savu pazaudēto neatkarību, bet joprojām šeit pie mums Latvijā tajā brīdī atradās ļoti ievērojams Krievijas bruņoto spēku kontingents. Un varbūt tā pirmā lieta, ar ko vajadzēja tik galā, bija šī te kontingenta izvešana gan no Latvijas, gan no Lietuvas, gan no Igaunijas. Tomēr tas bija galvenais pirmā brīža izaicinājums. Bet tālāk jau šo gadu gaitā bija svarīgi panākt gan nosākumu vienošanos šeit Latvijā par to, kas tad ir mūsu galvenā ārpolitiskā, ja tā var teikt, orientācija, jo toreiz jau bija dažādi viedokļi, bija cilvēki, kas teica, ka mums varbūt būtu jāmeklē vieta kā tiltams ar paustumiem un rietumiem, bija cilvēki, kas teica, ne, varbūt vairāk jākoncentrējās ir uz Baltijas Ziemeļu valsts sadarbību. Un ņemot vairāk vēsturisko pieredzi, jo traģisko vēsturisko pieredzi šeit Baltijas telpā un okupāciju, bija skaidrs, ka neutralitātes koncepts nestrādās ilgtermiņā. Un tas lielā mērā, nu, kā saka, noteica to mūsu domāšanu virzīties uz tālāku integrāciju ar rietumu sabiedrotiem, pievienoties šim te svarīgākām rietumu struktūrām. Un nevienā brīdī mēs šajā ceļā nešaubījāmies, ka tā ir pareizā izvēle. Un es domāju, ka šobrīd, īpaši laikā, kad visi redz šīs te šausmas, kas saistās ar Krievijas nepamatoto pilnu mērogu agresiju Ukrainā, es domāju, mēs tiešām varam novērtēt šī te soļa pareizi. Un cilvēkiem, es domāju, ka svarīgi apzināties, ka mēs katrs veidojam Latviju. Mēs esam Latvija, bet Latvija esam mēs.